Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 5. Nodaļā. Pēc tam Jēzus aizgāja un ieraudzīja muitnieku vārdā Levijs, sēžam pie muitnīcas, un tam sacīja: seko man. Tas visu atstājis, cēlās un sekoja viņam. Tad Levijs rīkoja Jēzum lielu mielastu savā namā, un liels pulks muitnieku un citu ļaužu bija pie viena galda kopā ar viņiem. Bet farizeji un rakstu mācītāji sāka kurnēt pret viņa mācekļiem: kādēļ jūs ēdat un dzerat kopā ar muitniekiem un grēciniekiem? Jēzus tiem atbildēja: veseliem ārsta nevajag, bet gan slimajiem. Nevis taisnos es esmu nācis aicināt atgriezties no grēkiem, bet grēciniekus. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jūs zināt, kas ir galvenais jautājums, kuru neuzdodot atkal un atkal, jebkura Bībeles teksta lasīšana ir bezjēdzīga? Tas ir jautājums, ko tas nozīmē? Kas tas ir? Un vai ziniet, kāpēc tas ir galvenais jautājums? Kāpēc Bībeles jēga ir nevis tikt lasītai un izlasītai, bet mūžam interpretētai un saprastai no jauna? Jo jebkurš Bībeles teksts pats ir vēstējums par nozīmi. Ja mēs evaņģīlijā atrodam aprakstu par to, ka Jēzus piedalījās mielastā kopā ar muitniekiem, tad tas nav tāpēc, ka Jēzus piedalījās mielastā ar muitniekiem. Nekas evaņģīlijos nav tikai tāpēc, ka tas ir tāreiz noticis. Tajā brīdī, kad kāds, proti evaņģīlija autors, izšķīrās to vai citu pierakstīt, pēc konkrētā notikuma bija pagājuši vairāki desmitu gadu. No visa, kas bija noticis, atmiņā bija palicis tikai tas, kas kaut ko nozīmēja, kas bija ieguvis pievienoto vērtību, kas bija kļuvis jau nepārējošs, kļuvis par daļu no kolektīvās atmiņas. Bībele nav rakstīta, lai to izlasītu tikai vienreiz. Tas, kas patiešām ir svarīgs, ir jālasa un jālasa vienmēr. Tas ir jāsaka atkal un atkal. Ja mēs kādu mīlam, mēs viņam vai viņai to nesakam tikai reizi gadā. Tas, kas patiešām ir svarīgs un kam ir nozīme, tiek sacīts vienmēr. Mums, protams, interesanti ir uzzināt, kāpēc tieši muitnieka tēvs un Jēzus labvēlīgā un draudzīgā, es teiktu, iekļaujošā attieksme tieši pret muitniekiem likās svarīgi 1. Gadsimta beigu kristiešiem, kad tapa evaņģēlīji. Taču tas nebūtu nav galvenais. Vai kāda tam būtu nozīme 1. Gadsimta beigās, par to svarīgāks ir jautājums, vai un kāda tam ir nozīme šajā gadsimtā? Kas tas ir? Ko tas nozīmē šim gadsimtam? Kas ir mums šis tēls, muitnieks? Ko tas nozīmē mūsdienu kristietībai, mūsdienu pasaulē? Jo taču ir acīm redzam, ka te nav runa par muitniekiem. Te nav runa par profesiju standartu, atrodam profesiju ar nosaukumu muitnieks. Man par šo ir viena doma, kur iesāki attīstīt pagājušajā svētdienā, bet vispirms nedaudz par ko citu. Par to, kas bija Jēzus un muitnieki toreiz. Vai jūs zināt, ka katra evaņģēlijā Jēzus ir citādāks? Vai varbūt katram evaņģēlija autoram ir savs iespaids, savs priekšstats, savs koncepts par Jēzu? Tā varētu būt, jo, kā teicu, ir taču pagājuši daudzi gadu desmitu, kopš viņš dzīvojis, kad pirmais no evaņģēlija autoriem ķērās pie spalvas. Marka evaņģīlija Jēzus ir ļoti strauši. Kā kaut kas tā tūdaļ viņš dara to vai citu? Tūdaļ un nekavējoties viņš visus pārsteidzot dzenu laukā ar spēku un varu dēmons.
Lūkas evaņģēlijā viss sākās lēnām un pamazām. Jēzus tur ir sena Dieva un viņa tautas stāsta bērns, kas pamazām nāk pasaulē, tiek gaidīts un dzimst. Viņš nenokrīt nez no kurienes, kā to tēlo Marka evaņģēlijs. Lūkas evaņģēlijā Jēzus nenosaka visiem laikmetiem derīgus likumus un principus, kā Mateja evaņģēlijā Kauna runā. Lūka aicina savus lasītājus it kā no tālienes palūkoties uz ceļu, kuru Jēzus iet un kā viņš apietas ar sava laika cilvēkiem. Rodas iespējas par tādu kā ceļojošu filosofu, kas iet no ciema uz ciemu, no semināru uz semināru, mūsdienu valodā runājot iekvīs tajā centrā un citā centrā un šajā, kaut kur paliek ilgāk, kur viņu uzņem siltāk, bet kaut kur uzreiz dodas prom. Viņš ir tāds, kā Pēteris vēlāk par Jēzu saka apustuļu darbos, kas arī ir Lūkas gara darbs. Jēzus gāja un darīja labus darbus. Vai arī kā Lūka liek sacīt centurionam pie krustā sišanas, patiesi šis bija taisns cilvēks. Veids, kā Jēzus izpaužas, Lūkam krietni atšķirās no tās konfrontējošās, nervozās atmosfēras, kas staro no Marka evaņģēlija un no tās dziļu gudrību apdvestās nopietnības Mateja evaņģēlijā. Un varbūt Lūkas izveidotā ticības apliecība par Jēzu ir arī ļoti atbilstoša mūsu laika ticībai. Viņš gāja un darīja labus darbus, bija taisns cilvēks. Padomājiet par to. Ticēt tādam Jēzum varbūt ir daudz jēgpilnāk nekā daudzām citām bildēm par viņu, kurām vairs bieži nav praktiskas pielietojamības, tikai vēsturisku un muzejisku vērtību. Vai kā? Lūka tēlo Jēzu no tiem avotiem, kas viņam ir pieejami. Pats viņš Jēzu redzējis nav nekad, apustuļi arī jau sen kā miruši, pārpalikuši tikai apraksti atmiņas, personiskas, bet vairāk kolektīvas atmiņas, noteikts kopienas, ap Lūkas evaņģēlija autoru esošās kopienas atmiņas par Jēzu. Tās Lūka vēlas aprakstīt un saprast, kā nu viss ir toreiz noticis. Un, protams, Lūka to nedara tā, kā rīko to šodienas vēsturnieki. Viņš ar saviem avotiem apietas citādāk. Nav arī nekur tāda Jēzus arhīva, kur Lūka varētu iepazīties ar kādu faktu materiālu. Ir tikai stāsti, atcerēšanās, no paudzes paudzē nodotās atmiņas, kurās katram tēvam tiek tā loma, kas no tā brīža skata ir visnepieciešamākā un vajadzīgākā, lai pāreja no Izrēla uz baznīcu notiktu vislabāk. Lūkas evaņģēlijā Jēzus nestrīdās ar farizējiem, drīzāk farizei ir tie, kas viņu ielūdz mielastos, kuros risinās nevis saspīlētas un konfrontējošas, bet uz pārmaiņām un izaugsmu vērts sarunas. Jēzus ap sevi izstaro draudzīgu atmosfēru, viņš pievērš vērību nabagiem, vājajiem, iztumtajiem. It īpaši tas parādās Jēzus attieksmē pret muitniekiem, sava laika visnicinātāko cilvēku grupu. Lūka raksta par muitnieku Caķeju, kurš grib redzēt Jēzu un tādēļ pat ir gatavs uzkāpt kokā, un vēlāk atsaucās Jēzus lūgumam ierasties pie viņa uz mielastu. Tieši tā pati melodija, tā draudzīgā melodija pret muitniekiem skan cauri arī šodien dzirdētajiem stāstam cita muitnieka Levija aicināšanu piebiedroties Jēzus mācekļu pulkam. Un mums ir jāsaprot, ka senajā pasaulē nicinājums pret muitniekiem bija ļoti visaptvaroša. Tā bija viena no viszemāk cienījamākajām profesijām un nodarbēm. Nu, protams, atšķīrās attieksme pret godīgiem un negodīgiem muitniekiem, tomēr kopumā tas bija amats, par kuru ņirgājās, kuram uzbruka, arī fiziski, piemēram, tirgotāji. Bet izglītot cilvēku šos muitnieks uzskatīja par stulbiem, krimināliem un par tādiem, kas nebūtu nekalpo labam paraugam citiem. Kāds varētu būt mūsdienu ekvivalents? Nu, katrs pats pie sevis var padomāt. Kontekstu jau arī mums netrūkst, jo ir daudz profesijas, kuras laiku pa laikam izpelnās vispārēju nosodījumu. Cicerons, kurš dzīvoja gadsimtu pirms mūsu ēras, rakstīja,
ka par muitniekiem kvīs sakām vārds, ka nabadzīgs muitnieks ieradās bagātā apvidū un pēc kāda laika bagāts muitnieks atstāja nabadzīgu apvidu. Sistēma pieprasīja no katra muitnieka konkrētu nodokļu summu, pārējais palika viņam. Nu, līdz ar to viss kļuva atkarīgs no katra cilvēka alkatības pakāpes, nekaunības un patvaļas. Muitnieki paši sev noteica tarifus nodokļiem, un tāpēc bija ļoti ienīstā posta dēļ, ko izraisīja, atstājoties sevis izputinātas ģimenes, bankrutējošas uzņēmumus un tamlīdzīgi. Varam iedomāties. Ebreji tāpēc viņus uzskatīja par nešķīstiem, publiskiem grēciniekiem, ar kuriem nekas kopīgs nedrīkst un nevar būt. Lūkas evaņģēlijas stāst pat par muitnieku mīlestu šodien dzirdētajā tekstā. Ko tie sarīkoja Jēzum, pēc tam, kad viens no viņiem piebiedrojās Jēzus mācekļiem. Nu, piedalīties muitnieku mīlestā, ziniet, nu tas jau bija vispār. Tas nozīmē pārkāpt viss iedomājumākos princips un dievu likums. Vēl vairāk pieņemt muitnieku par savu mācekli. Taču mēs zinām, ka Jēzus sekotāju vidū bija ne tikai muitnieki, bet arī citi grēcinieki – zagļi, prostitūtes. Viņus viss vienoja vēl nekad neapzināt solidaritāti. Pirmo reizi viņi piedzīvoja, ka Dievs ir arī ar viņiem, viņu pusē, un ka viņu sabiedriskā un reliģiskā atstumtība nav šķērslis viņu vietai Dieva priekšā, pie Dieva galda. Un tas, kas viņus tā teikt ārstēja un transformēja, bija nevis apkārtējo noraidošu attieksmi, kritika, nosodījums, atstumšana, bet gan tas, ko viņi varbūt pirmoreiz piedzīvoja – draudzīga, cieņpilna pieņemšana un kopīgs mīlests. Viens no vārda muitnieks mūsdienu izpratnēm un nozīmēm varētu būt saistīta ar mūsu iekšējo pasauli. Šī mēneša beigās pie mums ciemos ieradīsies Eniagrama skolotājs, mācītājs Andrejs Eberts. Viņš piedalīsies arī novembra pēdējās svētdienas, mūžības svētdienas ar iesvētību, dievkalpojumā sacīs prediķi. Bet pirms tam piektdienu un sestdienu viņš vadīs semināru ar nosaukumu Pabarot dēmonus un apkamt savu vilku. Tam būs saistība ar Eniagramu. Iespējams, daudz no jums zina, ka Eniagrama aprakst 9 personības tips vai musturs, no kuriem vienu mēs katrs neapzināti agrā bērnībā izvēlamies kā savu izdzīvošanas stratēģiju, jo kaut kas ir traucējis izpausties mūsu patiesajai būtībai, un šis musturs mūsos darbojās visu dzīves garumā. Mēs tajā balstamies, uz to mēs atsperamies, tas palīdz mums dzīvot un iet uz priekšu. Taču ir tādas situācijas, kurās mēs nonākam zem tādas spiedienu, kuru mūsu musturs nespēja izturēt. Un tad mēs sākam izpausties veidos, no kuriem viņšim izvairījāmies un kurus sevi apspiedām. Mūsu izturēšanās un izpausmes kļūst tā teikt dēmona apsēsts, jo nespējam vairs tās kontrolēt. Un garīgajās tradīcijās ir attīstījušies dažādi veidi, kā ar to tikt galā. Kā apieties ar savu ēnu, ar šo tumšo, dēmonisko, ļauno mūsos. Viena iespēja, kas vienmēr ir pastāvējusi, ir šos nospiedošos dvēseļu stāvokļus apkarot, iznīdēt, iemīt zemē. Bet līdzās tam vienmēr ir pastāvējusi arī integrācijas tradīcija, šo savu ēnu un tumšo pusi pieņemt un integrēt sevī. Arī mūsu tumšajās dvēseles daļās mutuļo dzīvot griboši un dzīvi veidojoši spēki un enerģijas. Piemēram, Asīs Francisks tēsot apkams un pieredinājis, kā leģenda vēsta, niknu kādu pilsētu apdraudošu vilku, ka tas kļūst par draugu un sargu šīs pilsētas cilvēkiem vēlāk. Manuprāt, muitnieks mūsdienās var būt tēls šīm mūsos esošajam vilkam. Jēzus šo vilku, līdzīgi kā leģendā Asīs Francisks, uzrunāja, aicināja kalpot Dieva valstībai, sēdēja kopā ar to mīlestos un rīkoja tam mīlestus. Visu nicinātais, bailes raisošais, iznīcināmais un nosodāmais vilks
kļūst par jēgpilnu manas esības daļu. Sāk kalpot manai dzīvei, manai dzīvībai. Tiek pabarots un pieradināts tas, kas novārt atstāts un noliegts. Taču vārdu muitnieks var saprast ne tikai tā iekšēji un psiholoģiski, bet vēl arī citādāk. Muitnieks kā kaut kas, no kā mēs esam nošķīrušies, kā saknes, no kurām esam atrāvušies, kā tas, kurš ir tik nesaprotams, dīvains, tāls. Tikai, nezinu, kāpēc, vienā Jēzus līdzībā tomēr tas farizejs un muitnieks ir atnākuši uz vienu tempu. Tempus viņiem kopīgs. Šajā ceturtdienā, 31. Oktobrī, bija reformācijas diena. Šajā dienā mēs atceramies to, kas ir izejas punkts un sākums mūsu ticības tradīcijai, kura mūs katru un viss kopā ir veidojusi. Katrai tradīcijai, katrai reliģijai ir kāds izejas punkts, lielais stāsts, kas ir jāatkārto atkal un atkal. Mans pieminētais Cicerons reiz ir teicis, ka vārds reliģija ceļas no vārda relegere, kas nozīmē atkal un atkal no jauna lasīt. Te gan jāpiebilst, ka nevis atkal un atkal pa vecam lasīt, bet kā reiz no jauna. Tā ir reliģija. Pa vecam lasīt, tas ir muzejs un arhīvs. Bet mēs piederam reliģijai, nevis arhīvam. Mēs neesam luteriskais arhīvs. Mēs esam luteriskā baznīca. Šodien dzirdētais teksts no vecās derības ir teksts, kuru vienmēr lasa reformācijas dienā. Mozes vārdi, kurus viņš saka savai tautai pirms pāriet Jordānu un sasniegt ceļojumu mērķi. Šie vārdi ir vecās derības tautas, ebreju tautas ticības apliecība. Un kad Jēzum jautāja, kas ir augstākais bauslis, viņš šo ticības apliecību citēja un teica, ka augstākais ir klausies Israēlu, kungs mūsu dievs ir vienīgais kungs. Un mīli kungu savu dievu no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Par šiem augstāku baušļa nav. Jēzus bija jūds, un tāpēc Jēzum šī jūdu ticības apliecība arī ir augstākais bauslis. Viņš jau to neizdomā. Mīlē Dievu. Nevis izpildīt pienākumu pret Dievu, vai paklausīt Dievam, vai pazemoties Dievu priekšā, vai kalpot, bet mīlēt. Bet mīlēt, tā ir sirds lieta. Sirds ir vieta, kurā cilvēks satiekas ar Dievu. Nevis templis, upuris, likuma grāmata, baznīca un valsts, bet attiecības ir tās, kas saista cilvēku ar Dievu. Un Kristus šo Dieva derību ar savu izredzēto tautu paplašina visas cilvēces mērogā. Kristus atver šo derību visai pasaulē. Kā raksta kāds mūsdienu jūdu autors Solomons Greicels, viņš saka, Pāvils jēdzienu jūds attiecina uz visu cilvēci un ietver šajā jēdzienā visus. Kristus stāstu par Dievu izredzēto tautu, Kristus šo stāstu padara par stāstu par Dievu izredzēto cilvēci. Tāpēc kristietības saknes un izcelsme ir vecā derībā, nevis Jēzus dzīvē. Jo pats Jēzus ir no vecās derības. Tieši no turienes viņš vēstīja par augstāko mīlestības balsu, par jaunām attiecībām cilvēku starpā, un Dieva valstība. Jaunā derība nav jauna, tāpēc, ka aizviet to veco. Tā veco papildina, paplašina, atklāja un drosmīgi neturpina to, kam tajā vecajā derībā beidzies derīguma termiņš. Ir viena ticība. Judaisms, kas vērsts uz iekšpusi, uz jūdiem, un kristietība uz ārpusi, uz pagāniem. Un ir vērts padomāt, cik tas ir neparasti, ka tieši reformācijas dienā baznīcās tiek lasīta šī jūda ticības apliecība, kur Jēzus citē. Jo tā atgādina par mūsu ticības tradīcijas saknēm.
Jēzus bija jūds, un daudz jaunās derības grāmatu autori bija jūdi. Taču ļoti agri, jau pat dažos jaunās derības tekstos mēs sākam pamatīt, ka kristietības sākumos parādās šobrīd vēl tikpat kā neapzinātā un neapstrādātā tendence uz jūdiem sāk skatīties tā, kā farizejs skatījās uz muitnieku Jēzus līdzībā, ka tajā bija atnāca uz vienu templi Dievu lūgt. Atceraties, ka farizejs sevi definēja kā muitnieku pretstatu. Cik labi, ka es neesmu tāds kā viņš. Un tā arī veidojās kristīgā teoloģija, bieži pretnostatot sevi jūdiem, uzsverot atšķirīgo un pretrunīgo, nevis apzinoties savas saknes, vienotību un arī pienākumu pret to un tiem, no kuriem esi cēlies. Tāpēc viena no kristietības atjaunošanās tēmām, jaunās reformācijas tēmām, kuru priekšā stāv šobrīd mūsdienu kristietība, pēc daudzu domām ir šo savu sakņu apzināšanās un šī noviektā, apkarotā, nepieņemtā aspekta integrēšana. Atrauta no savām saknēm un avota, kristietība kļuva vieglāk ietekmējama no idejām, kas Jēzus garam bija svešas. Un varbūt šīs saknes un šis avots arī ir tas mūsdienu muitnieks, kuru kristietība ir jāiecina pie mīlesta galda, nevis turpinot sevi tam pretstatīt un pusaudžu vecumam raksturīgā veidā savu identitāti veidojot nošķiroties no saviem vecākiem, bet svinot kopā, apzinoties vienojošo, jo Jēzus saka, mums abiem ir kopīga ticība, mums abiem ir kopīga ticības apliecība. Mēs esam viens koks ar divām lapotnēm, bet ar vienu sakņu sistēmu un vienu garīgās asinsrites sistēmu. Tas nozīmē arī jaunā veidā atgriezties atpakaļ pie Bībeles. Nav nekāds noslēpums, ka šodien Bībele nav populāra. Jā, to izmanto gatavojot sprediķus. Taču Bībelei ir zudis tās dzīvais spēks, kas transformē un pārmaina dzīves. Rodas iespējas kādreiz, ka Bībele aktīvi lasa tikai cilvēki, kuri vēlas atrast tajā savu uzskatu un pārliecību pamatojumu un arī apliecināt, ka viņu uzskati ir kaut kādā ziņā pareizāk nekā citiem. Reti kurš Bībeli atver atvērts un novikdams malā savu ticību un izpratni par Dievu. Taču tieši tas ir Bībeles spēks. Sagraut šo ilūziju it kā ir iespējams uz pasauli skatīties no malas. Bībeles sagrauj šo veco tradīciju par vieglām un ērtām attiecībām ar savu Dievu, kuru vienmēr var piekuriģēt un padarīt atbilstošu mūsu priekšatiem un mērogiem. Bībeles sagrauj tradīciju, kurā reliģija ir garantija, kura precīzi noformēlējusi to, kas ir nepieciešams vai viss būtu garantēts. Jo dogmām ir jāgarantē nevis domāšanas beigas. Tā teikt, tās neformulē lietas, par kurām vairs nevajag domāt, bet tās sniedz virzienu, norādes, kurā virzienā domāt. Bībele ir teksti, kuri mums ārkārtīgi labi palīdz saprast, kurā virzienā domāt par Dievu. Un tās dogmas, par kurām vairs nevajag, un pat varbūt nedrīkst domāt, kļūst par šķēršļiem šajā ceļā. Beigu beigās Bībele vēstīja, ka patiesība, jēga un prieks ir kaut kas līdz galam vārdos neaprakstāms un formulās neizsakāms. Tāpēc Bībele vienmēr ir stāsti. Tā vienmēr paliek pie stāstiem, kura nozīmes ir jāatklāj no jauna un jauna. Šīs nav gluži manis izdomātas domas. Šis ir kāda jūdu filosofa mūsdienu Abrahāma Hešeļa no savas tradīcijas piedāvātais, kā viņš to saka, rimtās atvērtības ceļš kristietībai. Šis piedāvājums varbūt var palīdzēt mūsu ticībai atkal kļūt par visu dzīvo māti, par dzīves pilnības māti. Patiešām būt kam patiesi dzīvam, katram cilvēkam nozīmīgam šajā pasaulē,
šajā pasaulē, kuru tik bieži piedzīvojam bez Dieva, tik augstu, nemīlīgu pavēku, bez iedvesmas un īsta dzīvības. Un es domāju tā, ka tad, kad par mūsu ticības iedvesmu un atsvēgas vārdu kļūs vārds meklēt, nevis tikai atrasts un pabeigts, kad mūsu ticības iedvesma spēku smels no stāstiem, nevis definīcijām, no ceļa norādēm, nevis gataviem ceļojuma aprakstiem, kad mēs pārstāsim gribēt visu izteikt vārdos un tačos izteikumus pielūgt, tad muitnieks beidzot būs pieņemts un saprasts, un mēs ieklausoties viņa stāstā un balsī sajutīsim, ka 19 gadsimtu ilgā attiecību krīze ar mūsu saknēm ir beigusies. Tieši to arī nozīmē vārds reformācija. Nevis veco aizvietot ar jauno, bet no jauna formēt un veidot to, kas ir, atjaunojot to, kas pazaudēts, noliekot malā to, kas beidzies. Un sākam ar savām saknēm, ar avotu, no kura mēs nākam. Āmen.